3, 2, 1. Labdien, es esmu Toms Jansons, filmas mākslinieks. Man liekas fantastiski, ka mūsu gadījumā, nu, vismaz man personīgi tā likās, kad ir tik ļoti labi, pozitīvi un vienādi domājoši cilvēki. Bija tiešām daudz tādu fantastisku sagadīšanās, kad vai, piemēram, Gludinamu dēli, nu, viņš tur baigi iedrētos, baigi gribētos. Nu, tādā sadzīviskas tāda lieta un tāda zīmīga. Un hop, braucam, ir Gludināmais dēls, viņš tiek paņemts, ielikts iekšā no tām pašām izkastēm. Un tā visu laiku būvējās šī aina. Un, manuprāt, arī šai filmai varbūt tāds augsts uzstādījums, bet noliekās, ka viņas tāds nu, stilistiskais raksturojums, kad viņai vienkārši ir stils. 304. Banānu svece, banānu svece. Reklāmas filmēšana. Siera reklāma. Siers smaids. Es uzbūvēju paviljonā dekorāciju. Vienu dienu pēc filmēšanas ieradās Sintija, Jūris, Oskars un mūsu burvīgā tērpu dizaineri Ance. Un viņi tāds ieraug šo dekorāciju un viņi saka, paga, bet tas taču ir no manas zīmēm. Pirmā filmēšanas diena viņi atnes A4-nieku, uz kura ir viņas pamatskolas uzdevums. Viņi ir uzzīmējis virtuvi. Būtībā tā virtuve ir gan viss viens pret vienu ar virtuvi, kas tur ir uzbūvēta. Es varētu teikt, mēs ielikām vai uzbūvējām pasauli. Tā pasaule varbūt ir tādā miniatūrā, bet tā pasaule ir ļoti koncentrēta ar tieši mūsu tādām, nu, teiksim, sajūtu vai dvēseles gleznām.